Ziniet, kā es jau atkārtoju, jau pirms katras spēles mēs uzliekam tos pāris galvenos punktus, ko mēs liekam gan aizsardzībā, gan uzbrukumā. Pats galvenais punkts bija neko neizdomāt un disciplīna. Jā, spēlēt savu spēli, varbūt neliels tāds izmaiņas, bet tas kāds lielāks akcents varbūt uz Švedi, ņemot vērā to, ka viņš ļoti daudz spēlē ar bumbu, viņš ļoti rezultīvs, viņš ļoti aktīvs, jā, un tieši tā saucamā pick and roll aizsardzība, bet viņam tās bija tās lielākās tādas, ko mēs, tāds neliels tāds izmaiņas, nianses, ko mēs plānojam pirms spēles. Kā mēs redzētām pašu sākumu, tas viss strādā, es uzreiz gribētu piebilst, ka ļoti liela darba apjoma veica. Sākumā Dairis Bertāns, pēc tam Strēlnieks, pēc tam tīmu beigās, ja, kur pa visiem trijiem viņš veda apturēja, jo tomēr mums neuzskata, ka nu, mums izdevās viņu ierobežot, nevis apturēt. Ja, tomēr viņam daudz, tas redzēt, kāds ir metiem procents, tomēr tas nozīmē, ka aizsardzība ir labāk varbūt par viņu šodien. Ja, bet, ja jūs atceraties, es pirms spēles jau pieminēju, ka Krievijas tas nav tikai Švedis un Mozgovs. Ja, viņi zina, kā spēlēt basketbolu, viņi ir pieredzējusi rupi komandi, jūs redzētu bijušiem, kāds bija piezīmes, jo mums bija jāmāk, kā es saku, ar boksa terminoloģijai turēt sitiem. Un bija okei. Okay. Spēles sākums bija tāda vairāk tāda mīcīšanās, daudz fiziskas cīņas, atlētismu, tur fizisks basketbols. Tas galvenais bija saglabāt to līdz beigām, jo es uzskatu tomēr, ka mēs fiziski noteikti esam labāk kondīcijā. Ja? Un, bet tas, kas mums trūk tā pārēja, trūk tādas situācijas, ka mēs pātrinājām spēli. Un kaut kādā brīdī mēs netikām aizsardzībā līdz neiemetēm uzbrukumam, kaut kur vienā brīdī kaut kur sākām raustīties. Ja? Un tas pats galvenais uzdevums bija nomierināties, izdarīt vienkārši secinājums, nomierināties. Tie laiki garām, kā jūs, buļkungs, vakar teicāt, dot iekšā vai kas, to es atvēros, ka es saku, bet tie laiki sen garām, neviens neko daudz tā nedod, bez vajadzības. Ja? Jo spēlētāji, viņi nav maz bērni, viņi zina, kāpēc viņi šeit ir un kāpēc viņi spēlē basketbolu. Pats galvenais bija nomierināties. Ja? Un, ja mēs izdarījām nelielas korekcijas trešā ceturdaļā. Jūs redzējāt, mēs vienkārši atklāt nolikām pret Mozgovu sākumā es uzņēmu, Mārtiņš laikam sāk. Pēc tam bija skaidrs, ka spēlē Šmits vai Kristaps atslogot, jo viņiem ar tomēr uzdevums bija tomēr spēlēt. Īpaši Mozgovs, kamēr viņš bija svaigs, vairāk caur viņu tieši grozu tūmā. Ja? Es ierobežo, un tur uzdevums bija vienkārši nelaist viņu, cik vien iespējams ir grozu tūmā. Un tad, nu, iziet no tā arī turpinājums spēlēt aizsardzībās. Varbūt tādu nestandardu gājienu izteicam, ja parasti jau pēc Mozgovu gan viens nespēlē. Ja? Un vairāk un mazāk tas ir nostrādāja, plus mums izdevās pātrināt spēli, izdevās uzķert uzbrukumu ritmu. Un iemetām savus punktus, jūs redzētu, ir ilgu laiku, bet rezultāts ir tie pāris, tie plus, mīnus, tie kaut kā tur. Ceturtā sadaļa sākumā tie pārskot plus 3 vai 4 punkti. Ja. Mums izdarījās izturēt to spiedienu, kā palielināt. Tas bija tieši tas, kā es vēl teicām, vēl starbīdi un kaut kur otrā sadaļas beigās, kas svarīgi krāt tās labās epizodes gan aizsardzībā, gan uzbrukumā pa solītim. Krāt viņas, krāt labas epizodes. Mēs vairāk mazāk sakrājām un kā es tikko teicu jūsu kolēģiem, kad priecēja tas, ka tiešām komanda otrā puslaikā viss, kas nāca no mainas, visi spēlētāji, viņi tiešām. Un tur Mārtiņš divas dienas ir tikai gulējis, Strēlnieks, neteiksim, kā viņš jūtās fiziski. Ja. Dairis tāpat tās dāvi, jūs ziniet situāciju, ja, tāpat Kristupam milzīgas lodzes. Un viņi vienkārši izdarīja to, ko mēs, teiksim tā, mēs izdarījām labāk, to, ko mēs labāk protam, mēs spēlējām basketbolu. Sākumā likās, ka Kristaps varētu tik galā ar Mozgovu aizsardzību? Protams. Protams, viņš sākumā arī tik. Sākumā arī tik, jo sākumā mums, saka, mums kaut kur, uz kaut kādām tādām mazām lietuļām, bez kurām basketbola aizsardzība ir neiespējama. Ja, ir kādas kaut kur kādas tādas nelielas nogulēšanas, aizmiršanas, sajaukšanas, ja, bez tām basketbols nav neiedomājums. Ja. Es nezinu, cik es ar to statistiku, cik mums kļūdas ir. Ja. 11. Pirmā puslaikā bija daudz vairāk. Jā. 8. Es redzu, ja tas ir atkal, ko es saku, vienalga, tu var spēlēt slikt aizsardzībā, tu var zaudēt grozi, ja tu nebūs kļūdas, tu vienmēr būsi spēlē. Vēl īpaši, kā Mārtiņš nospēlēja otrā puslaikā? Es jau teicu, jūs jau dzirdēt, jūs kolēģis uzdevu tieši Žanis, Mārtiņš. Mārtiņam vienīgi tas, ka viņam tas resurs bija laukumā, ja ņemot vērā pēc slimības. Viņš nevarēja ilgst tos laika posms būt laukumā, bet tās 3-4 minūtes pēc kārtas viņš nospēlēja. Plus, tās, ko vien nozīmē tās bumbas. Es nezinu, tā, ka negribu komentēt to pēdējo ricīni, to bumbas. Droši vien jāsaka, es pirmo reizi savā karjerā kā treneris ņem pie plus, cik tur tas rezultāts bija pie plus 15, mēs metam un sodas un es vēl ņemu time-out, jā, bet visām sanāca, viss nostrādā, jā, es nezinu, bet, nu, viss večiem vienkārši adevs jau visu. Kirilenko, pirms vēl paspiedro? Kāpēc viņam tur svarīgāks lietas? Cik droši bija Mārtiņas prēlēšana? Vai viņš jau vakar, es viņu no rīta ieraudzījis, nebija divas dienas viņa redzējis, viņš priecīgs, viņš kārtībā ēdu, bet viss nav. Nu, sporši. Sarastītās jā, pirmajā puslaikā, kad silpa pēc silpas, tas kā var tam tikt pāri?
tas tikai parāda, kā mēs augam, ja, jo šā, tieši šādas spēles, tieši tādas fiziskās spēles, tādas, jūs paši zināt, kā spēlē Eiropas augstākā līmeņa basketbolu, šādas spēles, tā mīcīšanās, tā saucamā daudz fiziskas cīņas, provocēšanas, var tieši ar nozīmē rūpību, tas arī dara tevi stipri, es domāju, tā kā komanda. Es saku, vienu brīdi mēs bišķiņ kaut kur salūzām, bet parādījām, ka esam veči, mākam piecelties un spēlēt basketbolu, nevis tur domāt par tiesnešiem, jā, tur. Tiesnešiem es tiešām viņas brīžiem, es viņas neapskaužu, viņiem ir tik grūts darbs. Es ja tomēr jāizvērtē šodienas tiesnešu darbs? Kāds izvērtē? Jūs taču ziniet, ka vienmēr visā lielajā zālē ir 5 lohi, 2 treneri un 3 tiesneši, kas neko nesaprot. Kāpēc Kristof pie trešās piezīmes? Es tā gribēju, drošiņās. Kam? Ne, jau pirmo reizi Kristaps spēlē ar tādu normu, svarīgi tas, ka Kristaps, laikam, es pareizi atceros, vēl tajā brīdī atradu uzbrukumā kaut ko, jām vajadzēja viņu. Nu, Kristapam ir, Kristaps ir pieredzējis spēlētājs, ja, viņš zina, ko darīt kādās situācijās, ko nē, ja, un tāpēc ar neņem nemainīt.